Sveiki visiem, un šodien un jau vēl priekšā mums ir 98 dienas, neskaitot šo un pagājušo izdzīvošana Minecraftā. Vakar bija pirmā diena, kad mēs izdzīvojām pirmās trīs daļas, un šodien būs pirmā, otrā daļa, otrā diena, 99. 3 daļas, jā. Ja nesapratāt, tad skaidrāk pateikšu, šodien ir 98. Diena, sākot no nu, lai mums būtu skaidrāk, būs šodien ir otrā diena Minecraft. Mēs ieejam. Sanāk, man ir 3, 4 sirsniņas un puse balonu man ir. Tāks, ko mēs varētu izdarīt? Jūs pagājušo reizi visu redzējāt, man bija ieslēgts mikrofons, bet tagad man būs ieslēgts mikrofons. Tāks, mēs šito visu atslēdzam. Nepaldies. Shift. Un uztaisam no 54 lietiņam, uztaisam labprāt maizi. Es paēstu. Tieši 17 katrā. Tieši 16 maizes. Būs ko paēst. Būs varbūt ko paņemt līdz, jo mēs šodien iesim dabūt, protams, materiālus, kā piemēram zelzi, bet mums, protams, nezinu, no kuriem parādījies, bet es jums šoreiz nemelošu. Un es gāju pie kaltnieka un viņu nopirku par dažām ķirbju sēklām. Labi, es jums nemelošu, patiešām. Es viņus negodīgi dabūju no tirgotāja. Bet mēs viņus neizmantosim. Tikai varbūt, kad beigās. Nedomāt, ka es negodīgi spēlēšu. Šitos dzels, zobens, es dabūju no, godīgi saku, no šitā. O, es tevi redzu. Dabūju no darbinieka, nu, šitiļa, tirkotāja, vo, dabūju. Un man arī viņi tagad ir, tie divi zobeni. Un šitas zobens es pats uztaisīju no šitām divām. Bet mēs godīgi spēlēsim, un spēlēsim godīgi, un iesim uz šahtu. Paņemsim vienu zobenu. Vispār, bruņas, kā redzat, man arī ir no dzels. Šito, kā redzējāt, es pats uztaisīju. Pārējo dzels setu es nopirku no tirgotāja. Es, protams, nezinu, kur viņš tagad ir. Nezinu, kas ar māju notika, viņa pildībā nodega. Piedodiet, kad man tā lago. Vot šita viņš taisīja, un šita viņš dzīvoja. Un šito māju mēs pagājušo reizi aptīrījām un aizgājām atpakaļ uz to māju dzīvot. Es neredzu, kur viņš būtu, kā viņš te būtu. Pasaucam visus. Ko neviens nenāk? Puse vienā mājā sēž. A, ko jūs te darat? Trietā? A? Nebēc prom, tā pagaidi, žiķiļi. Tu neesi manējies, paņēt, ne? Ujai! Gadrīz nomiru, tas jau nekas. Te pilnībā nekā. Te es jau gāju pašā sākumā cauri. Piedodiet. Slims esmu nedaudz.
Gultas mēs neņemsim nost viņiem, lai guļ mierīgi cilvēki. O! Statuja taču, paga! Paga, paga! Paga, paga! Nē! Nu nē, prom taču! Palaid taču resnā gulas! Vajag nedaudz zemes. Nē, prom, pazēzē, pazēzē, nē, prom. Tā kā sapratu, viņš ies prom, speciāli. Pagaidi mani. Tad tagad staigās un nav man speciāli. Oj, mama, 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 nenada, mama, nenada, mama, man nevajag, nevajag mani sist. Pazēzē. Pazēzē, nevajag mani. Kur viņš ir? Te viņa nebija. Oj, oj! Nenada, džadža! Nenada! Man pa to trīs sirsnīs tikai. Oj, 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 paga. Te redz, man, te ir ogles. Es atcerējos, ka te ir ogles. Atcerošu. Sēšu. Kāpēc es nepaņēmu kirku līdzi? Pašlī, pašlī. Ātrāk, ātrāk, ātrāk. Ā, mamā, mamā, nenada. Viņš te kaut kur ir, es taču zinu. Skrienam atpakaļ. Piedod šitiļ, bet man vajag labāk. Man vairāk būs vajadzīgs. O, tev jau parādījās jauni. Tāks, tur nekā nav. Man labprāt atrast pamestu kuģi. Tev es nejaukšu. Ai, pierodiet, pierodiet, pierodiet. Tev es pašu. Vo, nu šitā cilvēka es nopirku vakar. Šo zobenu. Un šo zobenu. Kā redzat, pārējais viņam ir atvērts. Nu, visi viņam ir atvērts. Kā redzat, es ar viņu tirgojos, bet es to nenofilmēju. Godīgi saku, es nespēlēju ar gēmiem. What? Nekā neparādas. Tikai koordinātas lēdzas iekšā. Nekā man nav. Tāpēc es godīgi spēlēju. Godīgi, es jums saku. Kad man būs 50 skatījumi, atceraties, ka man var būt, ja jūs esat patiešām, ja jūs man patiešām ticat, vai jūs arī zināt, ka es tas esmu, tas pats Summerballs, te lūdzu parakstāties man uz kanālu, lai es varētu ielaist tiešraidu un mēs varētu spēlēt Minecraftu. Jo man ļoti to vajag. Paņemsim nedaudz gaļas, kartupeļus mēs noliksim, burkānus nedaudz ceļu. Paga, viņus varēs vispār? Varēs. Taks, pēc tam mēs varam paņemt cirtni, kirku, kas mums vēl te ir interesants. Dēļi mums nav vajadzīgi. Zemi nedaudz. Augums slācēšanas asmens. Slaucīšanas o paga, kas tur rakstīts? A paga. Sots. O, sots tur ir rakstīts, bet mums tādu zobenu nevajag. Paņemsim labāk vēl vienu zobenu. Cirtni
Mēs paņēmām akmens sirvi, mēs paņēmām cirtnī sirvi, paņēmām. Iesim paņemt. Atkasies. Šapalā hoč. Idinā, buku A. Tāks norbijām visus kokus, kas te ir. Bērns tieši. Oi, maķi vajag ženšķina, ko tu baidi? Zirdi kaut kur te tu esi? Blē, viens man nedaudz sirsnīs ir. Bīti grib uzbrukt. Ai, ai! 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 Man vajag gaļu. Man vajag gaļu. Man vajag gaļu taču. 8 gaļas gabali. Tāks, fū. Kanāpē paslēpos un tas bītis. Man jādabūt visas sirsnīs. Tāks piedalēt par skaņu. Šita pret mikrofonu nedaudz rūks. Tāks. Davai, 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 davai. Man vajag vairāk sirsnīs. Man vajag vairāk. Bite te vēl. Tā psihiski nelīdzvaro, tā bite te vēl ir. Kā es saprotu, vairs viņš te nav. Dzirdu. Pro vienkārši dzirdu, es vienkārši dzirdu. Ja es sākšu cirst kokus, es nezinu, kur tas zombijs. Un kur tas šita skaiņu. Es aizmirstu. Zirneklis ir. Es pat nezinu, kur viņi ir. Es nevaru zināt, no kurā brīdī viņi man uzbruks. Te kaut kur viņi ir? It kā nē. Bet labi, dabūsim vairāk koka, jo vajadzīgs ir koks. Vot ir beidzās sirdnis. Ejam mājās. Es nesaprotu, viņš kaut kur aiz mājas tur ir. Vai? Tāks, ko mēs dabūjām? Kaut kādas puķes, kuras mums nav vajadzīgas. Mēs viņus te noliksim. O, dabūjām. 3.27. Tas jau ir labi. 27 bērza. Skaties, kā vajag. Opa! Un tagad mums ir gandrīz bezgalīgi koki. Nu šobrīd vismaz man pietiek, lai visu uzbūvētu. Nu, man neko tagad nevajag būvēt, tāpēc gatavojam. Palāk, pa kreisi, būs ēdiens. Vidu materiāli. Un pa vidu materiāliem, fu, pa vidu instrumentiem un ēdienam būs šitas. Uztaisīsim nedaudz. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Uztaisīsim nedaudz kociņa. 3 kociņa, 14 kociņus. Un man ir akmens kaut kāds. 32 akmeņi. Ja es atradīšu dabļā viens.
Tagad būs labi. Tak, zobens. Gatavs. Priekš, kam es zobenu uztaisīju? Vajag kirku. Labi, cirt nevienu uztaisīju. Šito cirvi uztaisīšu, bet man vajag cirt, ne? Vo. Vismaz divus. Tāks iztukšojam no nevajadzīgiem materiāliem inventāru. Zemes man tur būs pietiekami. Kociņus atstāšu ēdienu un āboli vispār arī ēdiens ir. Logika. Tāks. Mēs taču tagad... Ai, bļā viens. Cirst vajag iet. Tāks, es nekur neiešu. O. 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 Ejam gulēt. Žēl, ka es jums nevaru parādīt laiku, bet tagad ir... Tagad mums ir īstajā dzīvē 12.53. Gandrīz jau vieni. Viens pulkstens. Gandrīz pulkstens ir viens. Bet man vajag nedaudz, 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 nedaudz. Ko, ka tā nedaudz, lai man visa mājas priekša būtu plika. Opa, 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 nu. Es jums netraucēju, kas. Jūs izdzīvojat paši. Paši tiekat galā, kā es saprotu. Es jums net... Uj, jā, parasti, es jau jūtu. Es jau jūtu. Abā, abā. Tu man netrāpīs. Abā, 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 abā. Pusa dzīvības. Pusa balona. Taks. Neviena vairs te nav. Habā, es esmu gatavs visus nosis, čortu. Taks. Cirtni mēs cirtam. Tagad es izslēgšu mikrofonu, lai cirstu klusumā. 3, 2, 1. Man pietiks koka 41 ozols, bērs 12. Tas taču, ne? Es domāju, pārtaisam uz koku. Hopa. Kur te mums ir bērs? Bērs un
Tik daudz? No 12:48? Labi. Es nedomāju, ka man vajadzēs zobenus tik daudz. Jā, pareizi tu saki, jā. Jā. Cirtni manais arī tur nevajadzēs šahtā. Un tik daudz es nedomāju, ka es strādāšu. Pietiks ar vienu. Taks. Nu, loģiski, man viss ir, lai ietu. Bet, mēs iesim uz to pusi, es domāju, tāpēc, jo rekuri ir akmens lauks, te kaut kas toči nevar būt, es jums saku, es jums daru, ka te kaut kas var būt. Bet, piemēram, te var būt ogles, kuras mums vienkārši vajag. Tāpat kā uz Ziemassvētkiem aliņu, šampanieti man vajag, jokoju iekas, nedzaru. Niekās dzert slikt. Tāks. Tāks, te tas nav. Kur te vēl var būt ogles? O, rekur ogles. Divdesmit. What the hell? Ir. Vēl ogles, es tarēju, ka te viņas būs. Es teicu, mēs kaut ko vairāk nekā vienkārši kaut kādas dzelzs atradīsim. Mēs atradīsim ogļu pasauli. O, ogles vēl. Apnika tā, šņaukāties. Iesakat komentāros kādas zāles labas, lai deguns atietu. Ai, visu laiku citādāk pa mikrofonu vajag bakstīt. Jā. Dzirdēt jūs mani labi dzirdēt, es ceru. Tūlīt pārbaudījuši. Skaņa. Skaņa ir laba. Bet... Šitā. Kaut ko piribā ar šilleriest, tad tiemiem man liekas, o. Taks. Nē, nekas nemainījās it kā. Bet. Spilgtums man bija dot. Opcijas, vadības, terzēšanā, pieejamības, iestatījumi. Teksta formāts, terzēšanas,
Čats kvalitāte, rindas starpas nulle, redzēšanas logs efektivitāte, kropļošana, tāds vienkāršsains, vienkāršsains logo, ieslēgts, slēp zibens, zibeņus, ieslēgts. Piemības rokas grāmata. Gatavs. Resursu paki. Man nekāda nav. Es nezinu, kā ieslēgt kaut kādus resursu pakus. Video uzstādījumi izskata pie detaļas animācijon. Water animācijon ieslēgts, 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 ieslēgts. Daļiņas visas tektūra āminātori ieslēgt, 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 ieslēgt. Kas būs, ja visu izslēgt? Es domāju, kam viskas izskatīsies. I'll on, I'll off, gatavs. Animācija detaļas, derzēšana, okven, līdz izslēgts, dūnatnīs, wolf ieslēgts. Entīņu ēnas. Entītīju. Izslēgts. Izslēgts. Kas tas ir entītīju ēnas? Nekas nemainījās. Nekas nemainījās, jums saku. Putis kādu fakilu paņēmis. Es kaut kur redzēju visur. Kā visiem youtuberiem šahtas ir spilgtas. Pasakat, kā to izdarīt. Iestiemos tas jādara. Protams, man tagad lagu kā miskasti īstāko, bet vismaz tagad spēles skatās traknāk. Pat ārējie fakeli prieš kam ir vajadzīgi. Jām, bet ogles mums ir daudz, mums ogles 24 štukas, mēs varam ļoti daudz uztaisīt fakels. Man liekas 24 kopā vismaz sanāks. Kaut kas notika. Kaut kas notika.